ziņās. Pilsoņi deputāti joprojām klaiņo ar savām apliecībām. Kas šodien ziņās? Mūsu mūcinieks joprojām sit, un viņam ir labi. Kas šodien ziņās? Programmas vadītājai darbs no firmas Degas. Programmas vadītājai darbs no firmas Degas. Pilsoņi pasažieri iegādājieties savas nolādātās biļetes. Kas šodien ziņās? Kuldīgā solīja nelīd biļet, bet līst. Kas šodien ziņās? Rīt, kad būs jauna diena, es ceru, kad spīdēs saule, un jūs visi jūtīsies labi. Kas šodien ziņās? Miljoni miljoniem tas tic, un būs labi, kad ticēs. Kas šodien ziņās? Vadītājai, kā to firmas.
gracious, how I do mankind so. Just for the team this year. Never come back because me have good ambition. You better hear that. Them night when we all the light, we wind that me get it already. Yeah, so you can go along. Whiny, whiny. Loco, loco. Kamēr kop, kamēr kūko, tikmēr futbols ir uzkūkojis. Un pirmās komandas Liktovki, Braļukas komandas Vovas spēlē pret Raiskumu. No šos pulcēties komandām Kontinents, Valmiera, Salaspils, Leģendārā THC un pasākuma naglā. Give me power. See?